Kārtīgas sniega renes rīta stundās bija teju visur. Mums atsūtīt arī aculiecinieku video, kuros redzams, ka braukšanas vietā sanāk vairāk stāvēšanas. Arī dodoties ceļā ar sabiedrisko transportu, nācās gaidīt. Šodien kavējies. 100 punkti, jā. Man šodien darba intervija. Tagad es gaidu. Visur korķi. Nu tā. Cik ilgi jau kavējās? Nu, 20 minūtes apmēram. Uzņēmumā Rīgas satiksme pauš, ka lēnāka satiksme nozīmē arī lēnāku sabiedriskā transporta kustību. Tāpat arī šorīt divi tramvai piedzīvoja tehniskas ķibeles. Tikmēr Nikita pieņēma lēmumu nevis turpināt gaidīt transportu, bet uz darba interviju skriet. Arī sociālajos tīklos cilvēki norādu šā rīta ķibelēm. Latšplēša ielā drusku sajūta kā Ziemeļpolā. Viss netierītais sniegs pārgāsts uz velo, gājēju ceļu. Rīgā šodien ar auto laikam labāk nerādīties. Šodien 35 minūšu vietā uz darbu braucu pusotru stundu un vēl neesmu galā. Mūsu kaķi pat nekur neiet šodien, laikam sniegs līdz acīm. Par apgrūtinātiem braukšanas apstākļiem uz Tallinas šoseis, Jelgavas apkārtnē un citviet Latvijā ziņo arī Latvijas valsts ceļi. Bet līdz ar puteņa beigām Rīgas ielās novērojam arvien vairāk ceļu uzturēšanas tehnikas. Dažviet gan to ierašanās bija par novēlotu. Šeit Grīziņkalnā tieši slīdēšanā bijis iespējams kā viens no avārijas cēloņiem. Vadītāji mums stāsta, ka brauc pa ielu pārējai gāja kāds cilvēks, kurš neapskatījās, kāda ir satiksme tajā brīdī. Priekšā braucošā mašīna bremzēja, redzams, ka viņi jau apstājās jau uz gājēju pārējais, bet aizmugurē braucošā mašīna nepaspēja apstāties un mēģinot izvairīties, ietriecās nožogojumā. Un, diemžēl, šī nebūtu nav vienīgā avārija. Valsts policija ziņo, ka līdz 3 dienā reģistrētas 75 avārijas, no kurām 6 ir cietušie. Dāvids Fremenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.